Labrīt. Labrīt. Labrīt! Mēs zinām, ka vienmēr noteikti ir kāds impulss un kāds pamudinājums, kas ir tas pirmais, kas liek apsvērt ideju pievērsties kaut kādai konkrētai tēmai. Kas šoreiz bija tas impulss? Nu, tas pavisam prozaiskais iemesls bija tas, ka pagājušā gada decembrī pagāja tieši 85 gadi kopš pavēles 499. Nula Ježeva pavēle par latviešu operācijas uzsākšanu. Bet tas ir tikai viens posms no mūsu visa stāsta. Un, lai mēs pietuvoto šim te tālajam vēstures notikumam, tomēr šodien jāatkāpās atpakaļ, jo reāli man konkrēti kā idejas autoram šie te vēstures notikumi nāca klāt tā ilglaicīgā laika posmā, jo reāli tas skār arī kaut kur tālajā vēsturē manu veco tēvu. Pēc tam tālākie un tālākie vēstures notikumi, dažādas tēmas, dažādi cilvēki. Un tad, kad bija laiks, bišķiņ nopietnāk padomāt par tēmu, kādas ir šobrīd aktuāls arī mūsu sabiedrībā, par ko nerunā ļoti daudz tieši šobrīd, tad radās šī ideja veidot šo filmu. Šis filmas stāsts, cik saprotams, viņš tiek stāstīts ar kādu konkrētu cilvēku dzīves ceļiem, dzīves stāstiem. Varbūt nedaudz ieskicējiet, kas tie bija pa cilvēkiem, ko jūs izvēlējāties kā šīs filmas varoņas? Jā, mēs izvēlējāmies. Nu, ļoti daudz dažādu cilvēku dažādu iemeslu dēļ palika Padomju Savienībā, izvēlējās savu dzīvi saistīt ar šo valsti, nevis atgriezties Latvijā. Un mēs izvēlējāmies piecus galvenos tēlus, ar kuriem stāstīt šo stāstu. Arī ņemot par pamatu tādēļ, ka tie uzvārdi ir kaut kur mūsu telpā dzirdēti, kā piemēram Jānis Rudzutaks vai Roberts Eidemanis, kura piemineklis vēl arvien ir Valkā, piemēram. Tad no ekonomikas tā kā, puses pārstāvis mums ir Valērijs Mežalauks, kas bija 5 gadus plānu izveidotājs Padomju Savienībā un plānotājs numur 1. Tad mums ir kultūras pārstāve Marija Leiko, aktrise, kuras vārds arī jau šobrīd mūsu telpā jau izskan, jo tiek veidota spēle filma par Marijas Leiko likteni Padomju Savienībā. Un kas tad mums ir piektais? Edvards Bērziņš. Bērziņš. Bet jāsaka tā, varēja būt pilnīgi citi uzvārdi. Jo ļoti daudz šo latviešu veidoja šī savas spilgtās karjeras tajā jaunajā iekārtā Padomju Savienībā, un viņu bija daudz. Mēs izvēlējām šos piecus, lai caur šiem pieciem piemēriem parādītu šo te straujo augšupēju un tā saucamo ļoti bēdīgo rezultātu, kas notika šajā 37.-38. Gadā. Bet jāsaka godīgi, jā, mēs runājam gan par elites latviešiem, bet mēs pieskaramies un iezīmējam arī tos dzīves apstākļus, kādos tajā laikā varēja dzīvot arī nu, visvienkāršākais latviets, kas vienkārši gāja uz darbu un nāca mājās. Nu, protams, viņu skāra šāda represīvā mašīna. Nu, protams, arī mums jāpiemina mūsu filmas līdzautore Rudīta Kalpiņa, kas arī iesaistīsies filmas veidošanā. Mm. Un arī nāk filmā piedalās ar savu ļoti personisko stāstu par savu vectēvu brāli, kas arī ir gājis bojā, kas nav bijis nekādos augstos amatos, bijis vienkāršs latvietis, kas palika dzīvot pēc pilsoņu kara Krievijā, pēc Pirmā pasaules kara, un vienkārši tika nogalināts šajā represijā laikā. Mm-hmm. Vai filmas tapšanas laikā jums izdevās pašām rast to atbildi, kā šos cilvēkus vērtēt, kā saprast tās viņu motivācijas? Es domāju, ka tās motivācijas, nu, tas ir diezgan skaidrs, ka tās motivācijas bija ļoti dažādas arī, nu, ir tādas vienkāršas cilvēciskas un tādas pragmatiskas tiešām. Bet katrā ziņā mēs sapratām, ka ir svarīgi par to runāt, tā kā mēģināt saprast, neaizmirst to, ka šāda vēstures lapuse arī ir latviešu dzīvē bijusi. Un tā kā, nu, tā kā saprast, kas ir šie cilvēki, zināt, kas viņi bija, un vienkārši, jo ja mēs to zinām, tad arī propaganda, piemēram, nevar mūs tik tieši ietekmēt. Mēs esam, nu, zinoši, mums ir kaut kāds pamats. Jo šajā gadījumā šie daudzie uzvārdi arī šobrīd tiek izmantot Krievijas propagandas telpā, vēršoties arī pret Latviju, pret notikumiem šeit, nu,
vainojot latviešus, nu, nezinu, kādos tur nodarījumus tur tālajā 20. Gadsimtā. Nu, mums ir vienkārši pašiem jābūt gudriem, un mums ir jāzina šie tie vēstures notikumi. Jūs pareizi ļoti teicāt filmas pieteikumā. Mēs ļoti daudz runājam par notikumiem šeit un visdažādākām vēstures nonešiem. Tas ir vajadzīgs. Bet ir jārunā arī par tām saucamām nērtajām vēstures lapusēm, vienkārši tāpēc, lai mēs kas saka, mūsu pēcteči nepieļautu kādas citas kļūdas nākotnē. Ja? Un jo sabiedrība ir gatavāk runāt par nērto savu vēsturi, jo tā ir nobriedošāka sabiedrība. Tā vairs, ar to vairs nevar tā manipulēt. Jā, paldies, tam noteikti jāpiekrīt. Vēl daudz jautājumu, bet es domāju, ka arī šī filma šovakar raisīs diskusijas, kas noteikti vēl turpināsies. Un sniegs atbildes. Jā, cerams. Vismaz pārdomas noteikti. Jā. Paldies jums par sarunu. Paldies liels.